Klējo nostāsti, ka latvietis ir viensētnieks un nemīl uzņemt viesus. Mēs esam gatavi, ne? Mēs esam gatavi. Mēs meklējam cilvēkus, kuri šo mītu ir gatavi apgāst. Labāk kompāniju mēs nevarējām vēlēties. Ja tev patīk svinēt svētkus un esi gatavs ciemos uzņemt slavenības, vai labā sajūta. Piesakies raidījumam Vakariņš ar savējiem. Šis bija superīgs vakariņš. Anketu meklē brīvdienas.tv.